Laba dieva, cienījamie radioklausītāji un skatītāji. Es domāju, ka jūs arī priecājaties un slavējat to kungu, jo ir Dieva žēlstības diena. Un mēs varam slavēt viņu un pats galvenais pildīt viņu uzdevumu. Iet pasaulē un sludināt viņu brīnišķīgo vēstu. Iet pasaulē un sludināt viņu brīnišķīgo vēstu. Un šodien mēs turpināsim lasīt praviešu Jonas grāmatu. Vēl tikai pirmo nodaļu, bet šodien, es domāju, mēs noslēgsim. Jā, nepateicu, ka mēs esam raidījumā, ja man ļaudz, pie mikrofona Tālvalds Taubergs. Un priecājos studijās sveikt vecumnieku, Valles un Bārbeles, evaņģēlisko luterisko draudžu mācītāju Robertu Otomeru. Sveicināti! Un draudzes zilais krusts, sludinātāju Zigmāru Tomsonu. Sveicināti! Paldies, brāļi, ka jūs esat šeit. Tā ir Dieva žēlstība, ka kopīgi varam lasīt Dievu vārdu. Un viņš atklāja brīnišķīgas lietas. Pirms mēs sākām šogad lasīt Jonas grāmatu. Protams, kas nezin Jonas stāstu? Nu, brīnišķīgi zina. Bet, kad tu tiešām iedziļinies tajā visā, ka tu faktiski pat mēģini, nu, amerikāņiem ir tāds teiciens iekāpt viņu kurpēs. Nu, mēģini tā vismaz. Tad ir pavisam savādāk tā aina. Tad ir pavisam savādāk. Tu saproti pagaidu. Daudz, kur es esmu bijis ļoti līdzīgs. Es pa jums, brāļi, nesaku, jūs esat daudz, daudz labāki. Bet daudz, kur es esmu nopircis biļeti pretējā virzienā, tur, kur man Dievs ir sacījis. Paldies Dievam, man nav aprijus zivs. Un es 3 dienas neesmu pavadījis zivs skābajā vidē. Es nezinu, kāds tur iznāk ārā. Bet situācijas, faktiski par ko mēs šeit lasām? Mēs lasām par Dieva žēlastību, kuru viņš grib parādīt pagānu tautai, pilsētai faktiski, Ninivai. Dievs grib parādīt Ninivai žēlastību un sūta savu kalpu, savu eņģeli, jeb savu Dievu bērnu. Sūta, ej un saki. Es to saku uz sev. Tāli, ej un saki. Briesmīgi tā pilsēta, kungs, vai tad viņa ir pelnījusi piedošanu? Nu, paklausies, manā skatījumā viņa nav pelnījusi piedošanu. Manā skatījumā viņa ir pelnījusi sodu. Nākošais, tu taču Dievs pats zini, kādi tie ninivieši ir. Pamēģini viņiem kaut ko pateikt, ne tā, kā viņi pieraduši un domājuši. Ir tāds vārds latviešu kirdik. Galvenost. Un tu man tāds sūti, pat taisno nāvē, ne viņi tur atgriezīs, beidz. Un es izdomāju savu cilvēcīgo versiju, es neiešu. Kungs, paldies par tavu žēlstību. Paldies par tavu žēlstību. Paldies par tavu žēlstību. Ziniet, brāļi, mīļie, domājot par šo, tik ļoti daudzas pilsētas ir šobrīd pasaulē, tādas kā Ninive. Tik ļoti daudzas tautas ir tādas kā ninivieši. Kur, es nesaku, kad nav kas sludina. Slavu Dievam, kad ir, kas ir braukuši un sludinājuši un brauc un sludina. Bet tas ir stāsts par Dievu žēlstību vispirms. Dievu žēlstību vispirms. Jo atcerieties, brāļi, kā Kristus sacīja, Ninivas ļaudīm tiesas dienā būs vieglāk nekā jums. Kam? Baptistiem, luterāņiem, katoļiem, vasarasvētkiem, adventistiem, harizmātiem, pareizticīgiem,
būs vieglāk, tie ir viņa ļaudis. Jā, būs vieglāk. 13. pants. Tad kuģa ļaudis visiem spēkiem airēdam centās pagriezt kuģi tā, lai viņi drīzāk sasniegtu krastu. Atcerēsimies, kāpēc visiem spēkiem. Vispirms bija uznāca ļoti liela vētra. Pasaules ļaudis visi izmet savu bagātību, jau savus mantas visu pārmet pār pa bortu. Vētra nebeidzās. Pasaules ļaudis visi metās, kā nu kurš, kādā pozā es varu iedomāties. Viens tur sakurs to kājas krustām un zumu. Cits tur meditē, cits tur kliedz, cits tur sauc, cits tur krustus met. Nu, vienalga. Nu, katrs, mēs lasam, katrs piesauc savu dievu. Un dievbērns nogājas tālāk dziļāk aītē, dus dievu mierā, nu, tā man pēdiņā sakot. Un tad, kad pienāk kapteins, redz, kad vairs nu neko nevar darīt, viss jau ir pārmests pār bortu, vētra nerimstās, tad kapteins sameklē, kur tas ir, un viņš guļ. Un tu vēl guli. Un tad kuģi ļaudis, nu tā jau nebija, tas nebija kuģis, mīļie. Vecajā drukā man patīk, ir rakstīts laiva. Laiva viņi airēja. Es, kur 13. Pantā mēs lasām. Visiem spēkiem airēdami. Ko nu vienu vārdu? Nu, un viņi uzzināja to, kad viņš vispirms ir no tā kunga sūtīts, un viņš ir ar uzdevumu, viņš ir ebrejs, jūds, un viņš pats visiem saka, es bīstos to, kas radīs. Debes un jūra. Man patīk, tas ir brīnišķīgi. Nu, un tad, kad neko nevar vairs darīt, un pie tam, paskatieties, izlasīsim 12. pantu, kāpēc es tā nedaudz stāstu to, lai radioklausītāji un skatītāji, kas varbūt nu pat ir ieslēguši, lai saprotu, par ko mēs runājam. Tad kuģa ļaudis, ja laivas laiva esošajā, viņam sacīja, ko lai mēs ar tevi darām, lai jūra nomierinātos? Jo atcerties, tur bija vēl viens interesants moments. Viņa meta meslus, lai uzzinātu, kurš ir tas vainīgais, kur dēļ tas ir. Vispār vajadzētu šodien atsākt meslu mešanu. Saprotiet, ko Dievs atklāja. Es nekad neesmu to darījis. Nezinu, kā to daru. Bet paskatieties, Dievs atklāja. Kam atklāja? Pagāniem atklāja. Pagāniem atklāja, ka tas ticīgais ir vainīgs. Un, tas, ko, un pagāni saka, ko lai mēs darām ar to, lai jūra nomierinātos. Jo jūra joprojām bija ārkārtīgi nemierīga. Un tad ticīgais, kas bijis tas Dievu, un es neapšaubu, lūdzu, nepārprotiet, es nesaku ar ironiju to. Tas ir par mani. Atbildēju viņiem, neticīgiet, ņemiet mani un iemetiet jūrā. Tad tā kļūs rāma. Un tālāk klausieties vārdus. Ticīgais to saka. Es zinu, ka manas vainas dēļ pār jums sacēlusies šī lielā vētra. Vispār, brāļi, šis te viens teikums, kā šim teikumam vajadzētu pamodināt draudzes ticīgajos, kas ir ar visādiem novirzieniem, ar visu ko.
saprot, zini, ka manas vainas dēļ par jums sacelsies šī lielā vērta. Nu, un tad tālāk lasīsim. Tad kuģa ļaudis visiem spēkiem airādami centās pagriezt kuģi tā, lai viņi drīzāk sasniegtu krastu, bet tas viņiem neizdevās. Jo jūra bija sacelsies un bangoja vētrā pāri viņu galvā. Iedomājieties, ticīgais saka pagānam risinājumu, kas ir jādara un būs miers. Bet pagāni ir tik mīlestības pilni, viņi negrib taču to cilvēku faktiski nāvē iemest, noslīcināt. Viņi cenšas vēl visādā veidā. Kaut kādā veidā, kā ir no latviešiem tās vārds izruļīts, tas ir izstūrēt. Izvest situāciju. Jā, izvest no situācijas. Visādā veidā. Jā. Saviem spēkiem. Tad viņi piesauca tā kunga un sacīja, paskatieties, neticīgie sāk. Tad viņi piesauca to kungu un sacīja, ak, kungs, nepazudini mūs šā cilvēka dvēseles dēļ un nepieskaiti mums par grēku viņa noziedzīgās asinis. Šausmas vispār. Brāļi mīļie, jo tu, kungs, rīkojies tā, kā tu atzini par pareizi. Brāļi, vēl viens teikums, to saku pagāni. Jo tu, kungs, rīkojies tā, kā tu atzini par pareizi. Tad viņi satvēra Jonu un iemeta jūrā. Vētras trakošana mitējās un drīz jūra norima pavisam. Bet kuģa ļaudis pārņēma lielas bailes tā kunga priekšā. Viņi nesa tam kungam kaujamos upurus un deva viņam solījumus. Tad tur vēl uz kuģa kaut kas bija palicis ēdamais. Jo, ziniet, tas gabals, kas bija jāpeld, tas bija ļoti garš. Es, ja nemaldos, pie 3000 kilometru pa jūru. Ok, ēdamo bija atstājuši, bet tagad viņi to upurē Dievam. Ko jums šī situācija, par ko liek domāt? Drīznībā daudz jau to lietu, par ko vispār Jonas grāmata liek domāt. Īstenībā tādu vienu no mīļākajām praviešu grāmatām man pašam ir Jonas grāmata un viss tas stāsts jau, ko tu ieskicēji patiesībā par Jonu, kā viņš mūk prom no Dieva. Un es arī noteikti varu atsaukt tādu situācijas prātā savā dzīvē, kur pat es esmu lūdzis, ka Dievs dod man kādu kalpošanu. Un tad, kad beidzot tas piedāvājums stāv, nu tā kā lūdzu ņem un dari to, tad es kaut kādā brīdī nobīstos pats no tā. Un gribās mukt prom, nu netik traki varbūt, kā Jonam, ka uz citu pilsētu vai pāri jūrai, bet tā sajūta, es domāju, ka viņi ir pazīstami. Un ka patiesībā visu tās Jonas grāmatas, nu tas centrālais stāsts ir palīdzēt Jonam iegūt Dieva sirdi. Nu, viņš tur ir sevišķi beigās, viņš nu, tā kā var redzēt, ka atklāja, ka viņam tāds nepareizs priekšstats par Dievu. Viņam liekas, ka viņš tur netaisni izturēsies gan pret tiem niniviešiem, gan pret viņu pašu. Bet, ka beigās Dievs viņu tā kā pārmāca un iedod tādu sirdi, kāda ir Dievam. Un viss tas stāsts, viņš nu, ir tik pamācoši un kaut ko tu var ļoti tā spoguļoties pats kaut kādos brīžos tajā stāstā un notikumā.
Bet reizē arī te var redzēt tādu Jonas drosmi tieši šīs dienas tajā rakstvietā, ko mēs lasām, ka viņš ir gatavs stāties nāvēja pretī. Jā. Viņš saprot, ka viņš ir vainīgais, ka tas viss ir viņa dēļ iesācies, un viņš ir gatavs pieņemt sekas, pat mirt, jo tas ievest jūrā, atklātā jūrā, tur iespēja izdzīvot ir tuva nulē, lai neteikt, ka tiešām nula. Bet viņš ir gatavs to pieņemt. Ja viņam šajā brīdī ir jāmirst, viņš ir gatavs stāties Dieva tiesas priekšā un pieņemt to spriedumu. Tā kā tur ir tāda baigā drosme un reizē tāda pašaizliedzība, ka tomēr sākotnēji nepareizi rīkojoties, tā kā viņš to ir sapratis, viņš tomēr ir gatavs tā kā atdot un lai tikai pārēji izglābjās, jo viņš ir pilnīgi pārliecināts, ka tiešām, ka viņi iemetīs jūrā, ka jūra noribasies, un tā arī tas notiek. Interesanti, ka kāpēc nebija cits variants. Man patreiz ienāca tev klausoties. Ienāca variants, tāds humānāks. Veči, griežat tajā pretējā virzē un griežat uz atpakaļ uz to. Nevis uz Ninivu, bet uz to Taršišu. Nē, uz to Jofi, kur viņi iekāp kuģī, kur kas tā bija. Bet viņiem jau neizdevās, viņi jau saka, viņi mēģināja visiem varītēm pagriezt to kuģi, bet viņiem neizdevās. Jā, un viņiem neizdevās. Tā kā tur tāpat tāds variants tur nepastāvē. Nepastāvē, jā, tāds variants. Bet tas ir ļoti labi, ko tu saki. Vai mēs savā dzīvē apzināmies to, šo te, ka mīļais draugs, ja tu esi Dieva izredzēts, ja tu esi no tā kunga atpestīts, ja tu esi no tā kunga piedzimis no augšanas, ja tu esi uzdevumā un tev tas kungs liek uzdevumu, tad tu saproti to, ka nav cita varianta. Jona jau te rīkojās vēl labi. Man patīk šīs divas vietas. Tas 9. pāns, iepriekš skatāmies, es esmu ebrejs, bīstos to kungu, debesu dievu, kas radīs jūru un sauszemi. Viņš atzīst, viņš pagodina to kungu. Un tad tas, ko brālis jau Roberts pieminēja, kad viņš ir gatavs, viņš pasaka, atzīst, tas ir manas vainas dēļ. Metiet mani, viņš ir gatavs, ja? Viņš pasaka, mīļiet, tas ir manas vainas dēļ. Šodien jau tā kaut kur dzirdēt, ka kāds pasaka, mēs mēģinām tā, ko un kas un kur un kā. Tā netiek atzīts, nē, es dzirdējis nevienu vai kādu mācītāju, vai es pats kādreiz kaut kas kaut kur nav, jeb... Mums liekas, ka kristāmie draudzē maz šogad, teiksim, jā. Es esmu vainīgs. Kur ir mana atbildība, jā? Šodien jau te Jona vēl vīrišķīgi vēl ir pateicis. Un te ir tā problēma, kad labi, tajā 13. pantā tā kuģa ļaudis, jā, visiem spēkiem airēdami centās pagriezt kuģi tā. Nu, tad es te saskatu tādu, kā fiziskā plāksnē mēģināt risināt garīgu problēmu, tas tāda līdzība šodienā. Efeziešiem 6. nodaļa 12. pāns mums saka, ne pret miesu un asinīm mums jācīnās, bet pret valdībām un varām šīs tumsības pasaules valdniekiem. Tātad garīgai cīņai jābūt garīgai. Kas zina man liecību, zina, kas nezin, es esmu alkoholiķis, ko tas kungs ir vienkārši žēlastība izglābs. Tur es biju galīgi līdz galam aizgājis un biju nonācis psihiatriskajā slimnīcā Strenčos. Es tur esmu bijis kaut kādas 6 reizes ārstēties. Man ir nākuši visādi tur fiziskās paģiras un morālās un visādas lietas. Un es tur aizbraucu, man jākal aizved tēvs tur vai kā. Un es tur satieku regulāri vienu puisi, satiku, un tas bija jau gadus atpakaļ.
Un tas puisis viņam prastu, ar tā kā alkoholu vai kā? Nē, viņš saka, es dzirdu balsis. Es dzirdu balsis. Nu, un nākamreiz es viņu redzu atkal, kaut kā es sakritu, ka mēs abi kopā. Un tad viņš skaidro to situāciju. Nedzērais nekas manos gados, varbūt pat jaunāks, viņš dzird tās balsis. Un 3, 4, 5 mēneši. Un tad viņš atbrauc uz turieni, kaut kāds divas nedēļas viņam sadod zāles, vārds sakot, tās balss notušē. Mm-hmm. Nu, un tad, un šitā te viņš iet visu dzīvi. Nu, tad es Kristu tā nepazinu un nevarēju viņam tur sludināt. Es pats biju briesmīgā stāvoklī un situācijā. Tas ir piemērs, kā garīgu cīņu grib fiziski risināt. Tagad pat mums ir kaut kāds globālās sasilšanas un lielgraudu krusas, un tagad lieli augsti gudri vīri vilks tīklu ap sauli un kaut ko nesko darīs, kur iepriekšējais raidījumās šeit jau izskanēja, ka ir vajadzīga grēka nožēla. Vajadzīgs garīgi vispirms cīnīties, un tas ir tas, jā. To garu vajag saistīt, tam puisim tur vajadzēja grēka nožēla, jā, pie mācītāja garīgi to taisīt, jā, pa ko es minēju. Un tad, bet mums pasauli jau nesasaista neko kopā. Tas jau mums nav no tā, tā krusa jau nav no tā, tas nav no tā. Nu. Jā, šodien ir tieši tas, ko tu saki. To, kas notiek pasaulē, to, kas notiek visapkārt, pat mūsu draudzēs. Amen. To nesaist, kas notiek mūsu valstī, to nesaist. Ar mūsu Dieva bērnu atbildību, jeb bez atbildību. Amen. Tas būtu precīzāk sakot. Jā, es atvēru gliku tulkojumā, un tur ir tieši tā rakstīts. Bet tie vīri airēja un gribēja laivu vest malā. Un skaidrs, viņi gribēja pagriezt otrādāk. Viņi nebija tālu aizairējušies, un ka tā... No krasta bija diezgan tuvu. Tad piesauc no vienas puses skatoties, nu vai nenotiek brīnišķīgi atgriešanās savā veidā, bet kuda ļaudis pārņem lielas bailes. Tie vīri, kas bija to kungu ar lielu bijāšanu un upurēja tam kungam upurus un solīja solījumus. Savā veidā redz, kur... Nu, vismaz tie, kas bija laivā, tie saprata, ka vētras valdnieks, jeb vienalga, ir tas kungs. Amen, jā. Bet iemesls, kāpēc ir tā vētra, šajā gadījumā bija ticīgais. Mhm. Jocīgi, ne? Domāju arī par šo notikumu. Tas ir tāds nu, baigais iedrošinājums. Domāju par to, nu, kā tas ir, ka tu kā kalpotājs vari pieļaut kādas kļūdas. Un tā kā mēs esam cilvēki, un grēcīgi cilvēki, tas ir neizbēgami. Un tad reizēm cilvēki domā, nu tad labāk vispār neko nedarīt. Nu, bailēs kaut kur kļūdīties un tā. Bet arī tas nav pareizi, un tas ir tāds velna. Ir triks, jā, lai tu vispār neko nedarītu, evaņģēliju nesludinātu, jo es taču neizdarīšu pareizi. Bet šī, man liekas, ir tāda fantastiska vieta, kur parāda, no, redz, Jona izdarīja kļūdu. No, pat trakāk mēs varētu pateikt, viņš nepaklausīja Dievam, viņš sagrēkoja, viņš muka prom. Bet Dievs visas situācijas vērš par labu un šajā situācijā, tas jau, ko tu minēji, ka visi tie... kuģi vai laivas dalībnieki, viņu katrs piesauc savu dievu, ar nekādu labumu no tā nebija. Un beigās tā, kad Jona atzīst to, ka viss ir viņa vainas dēļ, viņi piesauc to kungu. Un, ka patiesībā tas viss pārvēršās kā par tādu liecību par dzīvo dievu radītāju, jo pārējie dievi jau neviens uz radītāju titulu nepretendē. Bet kā tas Dievs, kas ir mums, viņš ir radītājs, viņš stāv pāri visam, un viņam pakļaujās arī dagas stihijas.
Un tagad viņiem ir pienesta, caur Jonas šo te kļūdu ir pienesta liecība par, par dzīvo Dievu. Un tas ir atkal tā fantastika. Pašu savu sādus. Jā, viņi tur izjūtuši savu sādus, un viņi nekad dzīvē to neaizmirsīs, to notikumu. Tas notikums ies viņai visu atlikušo mūžu. Nu, nav sacīts, ka viņi visi tagad tiešām atgriezās un nožēloja grēks un kļuva par... Nu, dievbīgiem ticīgiem. Bet viņi jau tur solījumi. Jā, nu, jā, bet nu, es jau zinu, kā tas ir ar solījumi. Tu apsoli un paiet gads, o, viss mierīgi dzīvē un aizmirstās. Nu, tā kā, bet ir tā cerība, ka vismaz kāda daļa no tiem, kas tur bija tajā laivā, ka viņi patiešām arī to kungu pieņēma. Un tas ir atkal tāds, es domāju, tāds brīnišķīgs iedrošinājums, ka tu ar to kungu ej, ka ne jau tev ir visas lietas jākontrolē. Un galu galā ne jau tu savā uzdevumā darbojies, bet tas kungs tevi ir aicinājis darboties viņa darba laukā. Viņš apzinās un saprot, ka tu neesi pilnīgs, ka tu pieļaus kļūdas, ka tu arī grēkos, un viņš tam visam izvedīs cauri, un viņš vērsīs visas lietas pa labu. Un šis notikums tam ir fantastisks tāds apliecinājums un tāds garīgs stiprinājums, ka mēs to lasam. Nu jā. Tālis teica par to razruļīt to situāciju, aizvest. Nu, jā, tu, brāli, pieskāries, teica, ka tas ir Dieva uzdevums. Bet man liekas, ka mēs šodien, es nesaku jūs vai kādi citi, es arī sevi tajā ietveru, es saku mēs. Mēs daudz tā noliekam tā, ka nu, tas ir Dieva. Tur gan jau Dievs sakārtos, vai tur nav tā bīstamība, kad Dievs ir mums iedevis kaut kādu varu, kur mums jāiet un jāsaka un jādara. Es atceros, man pašam ir bijuši gadījumi, kad es saņemu stingru vārdu, man ir jāiet, jāpasaka. Un es mēģinu, nu kaut kā, man nav tādas izglītības, tādas nu, runas dāvanas, ka es baigi tā varētu maigi pateikt, bet varbūt tas arī labi. Un tad es mēģinu, kā to domu, ko es esmu saņēmis, teiksim, naktī augstos sviedros, ja, kā to pateikt. Tā, viņi iepakot. Nu, tā, jā, jā, tā, nu, nu tā, tā, tā saprotami. Un es saprotu. Paldies, brāli. Jā, toleranti. Un... Es sēžu uz gultas malas un ir tā, ka es saprotu, ka nav iespējams. Nav iespējams. Tu saki kaut kur, kaut ko mēģini tur izteikt, rakstīt tādā veidā. Nē, tas gars ved atpakaļ. Viņš saka, nē, konkrēti, kā tajā nodaļā bija pateikts, ja tur, nezinu, no galvas. Sauc, lai tavu balsi skan kā bazūne. Un es domāju, daudz ir no tā, kad mēs mācītāji esam palikuši nu, tādi vāji un drīz būs Ziemassvētki un mēs runāsim kaut ko riņķi un apkārt. Un man bija viens gadījums, kad vienās svētka dievkalpojumā tur, kā saka, pateica, kas ir grēks. Un tad pēc tam dzirdēju atsauksmes, nu ne tiešas, bet ka tur nu viss sanākuši svētka noskaņa. Piparkūks smaržo. Un, piemēram, Nu, pat aizvedītajā svētdienā. Es tikai jautāju, mīļie brāļi. Es tikai jautāju. Mācītājiem, kalpotājiem, sludinātājiem. Es jautāju. Cik jūs brīdinājāt savus draudzes locekļus par to, kas notiek Bauskā? Halloween svētki. Cik jūs brīdinājat par to, ka tas nāk no demoniskās pasaules? Cik jūs brīdinājat par to, ja iedrošinājāt sacīt saviem draudzes locekļiem, ja jūs redzat izgriezts ķirbis un vēl nezinu ko, tad runājat un sakiet, tas nav no Dieva. Tu īstenībā trāpīji kā naglais gals. Nu, piedod. Nē, es ne tā kā tu uzvarēji, lai es padomāju to, bet
Es esmu ar šajā brīdī gan trīs draudžu mācītājs, gan ir Bauskas iecirkņu prāvas. Un gadu apakaļ, ka pirmo reizi parādījās. Tas man jāpieraksta, ka tu esi draudz Bauskas iecirkņu. Un tad, kad pirmo reizi parādījās gadu apakaļ šis te notikums, tad Bauskas dzīves redaktore man pati piezvanīja. Nu, es ik pa laikam uzrakstīju kādu rakstu. Viņa saka, mācītāji, tas ir drausmas, kas notiek tajā parkā, vai jūs nevarat uzrakstīt kādu rakstu. Un tad gadu apakaļ es to rakstu uzrakstīju par Helovīniem un, protams, izplatīju gan arī draudzes locekļiem. Un šogad es viņu, tā kā nu, tas atkārtojās, nodevu tālāk arī vēl divām avīzēm, kas to gribēja tā kā ņemt pretī, gan Ogre, gan Rīgas apriņķa avīzē. Mm-hmm. Un tā kā tās ir lietas, kas tā kā Malacis. Ir skārušas arī. Slavu Dievam. Tieši, jā. Slavu Dievam. Un redzi, vai nav tā, brāli, tu esi pateicis, tālāk no tevis atbildība ir nost. Ja tu tagad nebūtu rakstījis, ja tu nebūtu sacījis, tas ir tas pats, kā bēgt uz Taršišu. Tas kungs saka, raksti. Vēl jau vairāk, piedod man, nu, atļaušos teikt, varbūt pat neticīgs cilvēks sacīt. Jā, nu tas bija tas īstenībā fantastiskais, nevis, ka es pats piedāvājos, redz, avīzē, man ir tādas domas, bet ka viņi paši redz, ka tur kaut kas nav kārtībā. Un tie cilvēki paši īstenībā, kaut arī, nu, grūti pateikt, cik viņi tur ticīgi, necīgi, nu, drīzāk, ka nav nu, tāda nopietna ticīga. Ja nav. Ja, bet ka viņi redz, ka tā vajadzība ir un man griežās pie manis, ka es varu to uzrakstīt, jo es pa laikam kaut ko uzrakstu avīzē. Ar regularitāti kādu reizi trijos mēnešos kaut kādu rakstu par dažādām aktuālām tēmām, un tad viņi paši jau mani meklē, saprot, ka es varu kaut ko labu uzrakstīt. Slavu Dievam, slavu Dievam, slavu Dievam. Un tādiem mums ir jābūt. Amen. Mums ir jābūt jūtīgiem, ne uz to tik daudz, kas notiek visapkārt, bet uz to, ko Dievs saka, ej un saka. Jo atcerēsimies Jonas... Kā tas notika pašā sākumā? Tā kunga vārds nāca par Jonu. Jā. Un es lasīšu gliktulkojumē. Celies, ej uz Ninivi, to lielo pilsētu un sludini pret to. Es kur? Sludini pret Bausku. Jā. Jo viņas bezdievība, viņas demonisms, ir uzkāpis manā priekšā. Tu ej un brīdini. Mm-hmm. Viss. Labi. Nu, noticis ir tas, ka kuģi ļaudis ir atgriezušies, bailes ir pārgājušas, bija milzīgi liels, pārgājušas, Jona ir nolikts. Tur, kur viņam vajadzēja nolikt pēc cilvēcīgā saprāta. Un tāt lasīsim vēl otro pantu, otro nodaļu. Vakas drīkst vēl pirms es pārēju. Man viena lieta, kas likās vēl te droši. Ļoti svarīga pie tā, ko es jau sākumā sacīju par to Jonas drosmi stāties nāvē pretī. Jo es domāju, tas ir, man liekas, tāds ļoti svarīgs jautājums, ko es domāju, katram cilvēkam, un tai skaitā arī kristietim, ir svarīgi uzdot, ja man šodien būtu jāmirst, vai es esmu drošs par to, kur es nonākšu. Jā. Jo, un man liekas, tas ir nu, tik svarīgs jautājums, ka patiesībā katru draudzes locekli un katru ticīgo vajadzētu mācītājiem aizvest līdz tam, ka viņš var pateikt, jā, es zinu droši, kur es nonākšu. Nu, es atceros, nu jau laikam kāds 15-20 gadu apakaļ, es biju tāds jauns ticīgais, bet man jau bija tāda drošība un pārliecība par to, kur es nonākšu pēc nāves. Un man Rīgā pa Braiņu bulvāru ejot, tādā pievakarē jau bišķi tāda krēsliņa bija, pēkšņi pienāk viens jauns vīrietis klāt ar nazi un to nazi redzam un saka, atdod maku, vai es tevi sadušu. Un es tajā brīdī viņam saku, dur, jo es zinu, kur es nonākšu, pagriezos un aizgāju. Un viņš no tā šoka palika tur uz vietas tā, ka viņš tā arī palika stāvam tur.
Nu, skaidrs, ka viņš negribēja mani tā kā savainot, viņš nav gribēja. Mm-hmm. Viņš vienkārši nu, bija tik ļoti pārsteigts par to atbildi, ka viņš vairāk nespēja nekādīgi nu, normāli rīkoties tajā situācijā no tā šoka, pat tā arī palikt tur stāvā. Mm-hmm. Man liekas, nu, pie tā jautājuma atgriežoties, cik daudz arī klausītāji, jūs esat droši pārliecināti par to, kad jūs nonāksiet debesu valstībā. Un es biezāju, tā, kad to jautājumu uzdodu, tad cilvēki pirmais, pie kā viņi vēršās, viņi skatās uz savu svētumu. Un viņi domā, redz, es neesmu pietiekami svēts, man ir kaut kādi grēki, un to Dievs man uzrāda, un man neesmu pietiekami labs, lai nonāktu debesu valstībā. Taisnība. Tā ir, tu neesi pietiekami labs, lai nonāktu debesu valstībā. Un nekad arī nebūsi. Un nekad arī nebūsi. Bet tā, ka svarīgi ir aizvest līdz tai pārliecībai un ticībai, par to, ka Kristus par mums ir nomirs. Amen. Un nevis tāpēc, ka mēs savā spēkā, bet tāpēc, ka Kristus par mūsu grēkiem ir nomiris, ka tā ir mūsu drošība un paļāvība. Arī es zinu, ka es nonāku debesu valstībā nevis tāpēc, ka esmu perfekts, pilnīgs un labs, bet tāpēc, ka Kristus tāds ir. Un Kristus par maniem grēkiem ir nomirs. Un tad, kad tev ir šāda drošība un pārliecība, tad tu īstenībā arī ar drošu pārliecību var secīt, es zinu, kur es nonākušu patiešu šodien nomiršu. Jā. Es īsi vienā teikumā. Parasti, jā, novēl draudzē mācītājs vai sprediķi beigās vai kā Dievu mieru. Lai miers, nu visiem mums tas miers, lai Dievu miers, vai ne? Es šoreiz novēlēju savam ganāmajam pulciņam nemieru. Lai jums ir nemieris tikmēr, kamēr jūs neesat pārliecināti par to, ko tu, brāli, tikko teici. Kur tu lai tev nedod miera tas jautājums. Jo tā, tas ne pa tādu mieru iet runa. Mums tagad viss mēs gribam pārgarīgot un pārmierīgot. Nē, lai tas nemieris tevi urda, ja tu neesi pārliecināts par savu jaunpiedzimšanu, lai tas tevi, kā saka, nedod mieru. Jā, bija kas grozīja galvas, bet es uzskatīju, ka tas man bija jāpasaka. Bet es skatāties tajāt Jonas gadījumā. Jonam ienāca fantastisks miers, jo viņš dziļi gulēja. Pēc tā, kad viņš saprata, viņš dara tieti pilnīgi pretēji. Ja viņš paklausīja vienā jautājumā, tas kungs teica, celies un ej. Un Jona paklausīja, viņš cēlās un gāja, bet tikai tās puses, debesu puses bija pilnīgi pretējās. Tad skatāties nākošais, tas ir labs piemērs, ko tu, Roberts, sacīja. Būt pārliecībai. Bet cik ļoti mums ir sevi jāuzmana, lai mēs neesam pretējā virzienā, kā Dievs sūta. Drīkst vēl vien provocējuši jautājumu pie šī paša. Droši. Jums abiem. Kā jums liekas, vai Jona, ja viņš tiešām būtu noslīdz, vai viņš nonāk debesu valstībā vai ne? Ja viņš taču bija nepaklausījis Dievam, aizmucis no viņa. Jā, neņemos spriest. Es domāju, ka viņš būtu. Es domāju, ka viņš būtu. Tāpēc, ka viņš atzina, ja tur un... Viņš atzina, un vai ne, un es atzina vainu. Es ar drīzāk domāju, ka jā, tieši tāpēc, ka viņš atzina, viņš saprata, ka tas nav bijis... Kaut kādu algu pa padarīto neseņēmu, vai kā? Jūs jūtat, ka kaut kur līdzīgs stāsts ir ar Dāvidu. Jā. Un Dāvids arī atzina. Un te ir tik ļoti svarīgi, miļie, mēs esam darījuši kļūdas, labi, es teikšu uz sevi, par jums neteikšu. Es esmu darījis kļūdas. Esmu, un es negarantēju, ka es atkal neizdarīšu kādu kļūdu. Bet pats galvenais būt godīgam Dievu priekšā. Kungs, piedod, es kļūdījos. Lūdzu, piedod. Jā. Un tad tas kungs saka, ko par Dāvidu šis vīrs ir pēc manas sirds. Kaut kas tik O, jā. Vīrs, kurš noslapkavo to citu vīru Ūrī un dara šādas te lietas, viņš ir pēc manas sirds. Dievs sirds skatās pavisam savādā.
Jā, es esmu pārliecināts, viņš būtu, jo atkal vēl viens stāsts. Piemini mani, kad tu būsi savā paradīzē. Nu ko? Ko tu tur vairāk? Jūs saprotat, baznīca un reliģijas, kristīgās reliģijas, šo te visu ir tik smagu sistēmu uztaisījuši. Tev, zini, tā kā vecos laikos lasam, no dillēm un mētām desmito, un no to, un no to, un to, un to, pogu tu nedrīkst priekš sabatā, un liftā tu iekāp un gaidi, ka kāds cits nospiedīs pogu. Tur ir tie noteikumi, un tad tu tikai kļūsi. Tas viss ir cilvēku izdomāts. Tas kungs saka, tici, tici, ka es esmu Dieva dēls. Es esmu miris par taviem grēkiem. Tici. Un tad, ja tu ticēsi, tad tu nāksi grēka nožēlot, tu raudās, tu kauks, tu sapratīsi, kungs, kāda žēlastība caur viņu man ir pasniegta. Kādu Dievs mīlestību ir pasniegts. Lūdzu, brāļa, vēlaties vēl, tad mēs, bet ja ne, tad mēs lasam nākošu otro nodaļu. Iesāksim lasīt. Bet tas kungs sūtīja lielu zivi, aprīt Jonu. Un Jona sabija zivs vēderā 3 dienas un 3 naktis. Un Jona no zivs vēdera raidīja. Man patīk šis vārds, raidīja. Tāpēc, ka radio arī raida. Pie tā kunga sava dieva lūkšanu pēc palīdzības. Un sacīja, es piecaucu to kungu savās bēdās. Un viņš atbildēja man. Es kliedzu no pazemes dziļumiem, un tu sadzirdēji manu saucienu. Apstāsimies šeit. Jona pielūdza to kungu savu dievu, no zivs vēdera un sacīja, es piesaucu to kungu savās bēdās, un viņš man atbildēja. Es kliedzu un Elis, no Elis vēdera, es lasu, glik tulkojumā ir labi, es kliedzu no Elis vēdera, un tu klausīji manu balsi. Vai Dievs nav brīnišķīgs? Es to gribu sacīt, mīļie brāļi un māsas Kristu, kas klausaties, kas skatoties. Es esmu dzirdējis šo stāstu, es neesmu tik šķīs, es neesmu tik tīrs, es neesmu tik labs. Es vēl tur nevaru iet. Es nevaru nākt pie Dievu. Es esmu šaus. Ne, tieši tad tev jānāk. Amen, jā. Tas, es domāju, tas, ko tu pēdējais sacīji, tas ir tāds pazīstama lieta. Ir kādi cilvēki arī draudzē. Kur saka, nu, kas viņa ilgāk laika neesmu redzējis baznīcā, kāpēc tu nenāc, viņš saka, es jau neesmu tik labs kā tie pārējie. Jūs jau mācītāji nezināt, es īstenībā esmu lielāks grēcinieks nekā jūs domājat, un tāpēc es nevaru nākt. Bet tas ir īstenībā, nu, tāds vēlna meistartīs tiķis cilvēkam kaut ko tādu, iegalvot, ka viņš nevar nākt, kamēr viņš pats sevi nav pataisījis pietiekami svētu, lai viņš varētu atnākt uz baznīcu. A kā tu sev pataisīsi tik svētu? Nekādīgi. Tu nekādīgi to nevar izdarīt. Un, ja es jau arī pavisam skaidri to pasaku, ka es esmu nācis nevis pie veselējiem, bet pie slimējiem. Ne veselējiem vai gārsti, bet slimējiem. Protams, viņš ir nācis aicināt grēciniekus. Un tas ir, vienu gadu Ziemassvētkos bija, ka atnākuši bija bērni no skolas tādu svētbrīdi. Un kāda ir atšķirība, piemēram, starp Ziemassvētku vecīti un Jēzu? Ziemassvētku vecītis apsola dāvanas, tad, ja tu būsi labi uzvedies. Ar ko bērniem tas īstenībā māca? Un, ja slikti uzvedīsies, tad žagari. Bet īstenībā tas bērniem māca melot.
Jo īstenībā jau visi viņi ir kaut ko sliktu sadarījuši pa gadu, bet viņi īstenībā tagad piesadzās. Un tad viņi saņemās uz kaut kādu īsu brīdi, lai tā kā būtu labāk nekā vispārējo atlikušo gadu, pielipinās saviem vecākiem, lai tās dāvanas varētu dabūt. Bet atnākot uz baznīcu, mums šāda stratēģija absolūti nekam nedara. Baznīcā ir jārīkojas pavisam pretēji, Kristus mums aicina atzīties savos grēkos un tos nožēlot. Nevis izlikties, melot, attaisnoties. Un īstenībā, kur tu citur, lai ej ar to savu grēku? Kur tu citur, lai meklē to palīdzību? Vienīgais, kur tu vari atrast izlīgumu ar Dievu un vispār kādu cerību kļūt labākam, ja Kristus tev pieņem savu dievbērnu skaitā. Ka tas ir vienīgais, kādā veidā tavu dzīvi var pa īstam kaut kā mainīties. Tu pats to nevarēsi uzvarēt nekādā veidā. Amen. Nu, jā, ir es tādu līdzību kaut kur dzirdēju, ir nu, divas situācijas, tādas, nu, varētu teikt, galējas. Tu teici, kad jānāk pie Kristus, tad, kad jo lielāks grēcinieks, jo tuvāk jānāk un jāspiežās, un tā tas arī ir, iedomājieties tādu līdzību. Mēs ejam pie kaut kāda ārsta, un tas ir kaut kāds smalks un dārgs ārsts, Un mēs sakam, vai, nē, man vajag kaut kur paš ceļā kaut kā pieārstēties, es tik šausmīgi slims nevaru pie tā ārsta iet, kā viņš, man tā kaita ir tik milzīga. Ja, nu, absurdi. Tieši tad bija tā lielā speciālista jāiet, jo pats netiek galā. Un tas ir tas, ko tu teici, ja? Cilvēks saka, nē, man pašam jātiek galā kaut kā. Tad mājās es ar kaut kādām bindēm kaut kā pārstēšos, un tad iešu pie speciālista, lai tā vaina nav tik liela. Bet ir tā otra puse, kad mēs, tad, kad Kristus mums apsola debes valstību, Kristus mūs dziedina, mūs tīra, un tad ir otra līdzība ar ārstu. Iedomājieties, mēs ejam pie ārsta un sakam, mums tur tāda kaite, nu jau notiek tā diagnosticēšana, ziniet, kā uz šodien ir. Ja jau tev diagnosticē un pareizo diagnozu uzstādu, tas jau ir pusi no risinājuma jau. Jā, tā jau pusi no risinājuma, tātad viss kārtībā. Un tagad tas ārsts apsola. Tā kā Kristus apsola, tu būs glābts, ārsts apsola, tu būs vesels. Es tev izdziedināšu. Tā kā aiti dziedinām, viss kārtībā. Un ārsts sāk dot uzdevumus. Tā, skaties, tu tagad esi pie manis nācis, tu tagad esi atzinis, viss kārtībā, tā. Tev jālieto šitādas smēres, jālieto tādas procedūras, jādzer tādas zāles un tādi sīrupi. Un mēs, vai tas sīrups ir negaršīgs, tās zāles, nē, tās es negribu. Nu šito tā kā es varētu darīt, un viss, nu pagaidi, bet dakters apsolīs ir, kad vesels būs. Tas pats ir ar to debes valstību un nākšanu pie Jēzus, tanī pašā brīdī, kad mēs, jā, mēs nākam tādi, kādi mēs esam, bet viņa gaisa mūs pārmaina, un tad mums ir jādzīvo arī viņa tīkam dzīvi. Tas ir, man liekas, maz runāt šodien. Jā, es pārvērtīšu viņu mazliet tiešākā valodā. Cilvēkam patīk atnākt uz baznīcu un izlūkties svētības un neatstāt savu grēku. Turpināt dzīvot savā grēku. Amen. Tas ir tas, ko tu saki par zālēm un vispārējo. Vienu piebildu. Neviens ārsts pasaulē nav izdziedinājis, neviens cilvēks. Amen, jā. To dara Dievs. Ārsti ārstē. Amen. Viss gods, cieņa, jā, viņi ārstē. Bet dziedināt, dziedina vienīgi Dievs. Amen. Bet nākot uz baznīci, nākot uz dienam, nākot pie Kristus, te ir ļoti svarīgi saprast. Vai es patiešām saprotu to, ka es esmu nomests bezdibenī. Mēs te lasam tālāk. Certais pāns, tad es sacīju, es esmu atmests no tavām acīm. Tomēr es atkal skatīšu tavu svēto namu. Vau, kas patīcīja. Ūdens mani apstāja līdz pašai dvēselē. Dziļumi mani apkampa. Un te ir interesants vārds, ašķi apsedza manu galvu. Piektais pāns. Jā.
Es vēl pie tā, gribēju vēl piekāpties pie tā ārsta tavas tās līdzības. Tas vēl liekas tāds ļoti labs piemērs. Bet es vēl vienu problēmu pie tā gribēju pielikt klāt. Ir, nu, es pats ar to saskāros. Šī gada lieldienās sākās tāds sāpes kaklā. Un es kaut kāds 5 mēnešus novocījos pie dažādiem ārstiem. Un tad ir kaut vienā brīdī bija tā, kad viens ārsts saka, viens neirologs saka, sildiet to kaklu, otrs tikai Dieva dēļ nesildiet. Un viens izraksta tāds zāles, otrs tāds. Un kur patiesībā tas trakums, ka ja liekas viens ārsts pat otram pretī tā kā runā uz kaut kādu brīdi. Un cik ārkārtīgi svarīgi ir, ka tiešām nosaka to pareizo diagnozi. Mm-hmm. Un to, ko tu saki, pēc tam arī pareizi ārstēšana. Tikai trešais takters beidzot noteica pareizi diagnozi un arī pareizi ārstēšana. Divi īstenībā iebrauc auzās. Un, diemžēl reizē, nu, piedzīvojot kaut ko tādu ar dakteriem, cilvēki varbūt netiešā veidā to var attiecināt arī uz Dievu. Nu, vai tad viņš man tā kā palīdzēs tur? Un liekas, ne, man pašam tā kā jātiek galā, tad dakteris redz nevarēja. Mm-hmm. Bet ar Dievu nebūs tā kā ar daktariem, kuri noteiks nepareizo diagnozi. Dievs patiešām ir labākais mūsu dvēseļu daktars, un viņš tā dvēsele ir noteicis to labāko diagnozi un lielāko problēmu mums atklājis, ir grēku. Bet tas, ko tu sacījā, ka bieži vien jau negrib cilvēku to pieņemt, gribas labi jauki paklausīties, bet nu, to īsto dziļumā un būtībā ieiet savā sirdī negrib. Nu, sirds revīzija neviens īsti negrib taisīt. Tas ir sāpīgi. Bet, brāļi, es redzu šeit, par ko ir daudz runāts jaunajā darībā. Par sirds šķīstīšanu. Ja. Par kausēšanu. Ja. Par zeltu kausē. Pārbaude. Šeit tas notiek. Kas tad, kas būs ar tevi? Un te tā liekas, es kur pagāni lūdza par Dievam, tu galvenais tikai mums nepieskaita šīs nevainīgās asins. Un tā bija slepkavība faktiski, ko viņi izdarīja. Tieši tā. Bet taisno iemest nāvē. Nu. Bet cik labi, ka viņi lūdza pirms tam. Nevis vienkārši iemet, bet ka viņi tiešām lūdza. Izbailēs. Jā. Komunisti arī izbailēs ir daudz ko lūguši, dievlieģi ir daudz ko lūguši. Bet pareizi, bet mums ir jāsaprot to, ka ja mēs piedaram tam kungam, tad tas kungs mūsu nepaklausību grib vērst par labu un griezt pretējā virzienā, lai mēs esam paklausīgi. Nu, paskatieties Izraela tautu. Jā. Nu vienā, tas bija cik viens dienas lēmums. Nē, ne mūžam, mēs tur, mūs tur sakaus, mūs tur ārprāts, atnāca izlūk un atnes tās milzīgās vīnogu ķekurs, divu veču nes, vienu ķekaru. Nē. Un paskatieties, ko nozīmē viens lēmums. Vienā dienā nozīmē 40 gadus. Maldies un mirsti. Uh-huh. Jā. Cik ļoti svarīgi ir, un paskatieties, kas šeit. Dieva bērns pieņem lēmumu. Es iešu pretējā virzienā Dievs, ko man saka. Un savā veidā viņš piedzīvoja nāvi. Jā. Viņš piedzīvoja nāvi. Jā. Tad tas, ka tas kungs to parāda. Nē, tu nemirsi viss. Tev būs jāpilda tas mans uzdevums. Jo es tev esmu izredzējis, Jona. Mm-hmm. Brāļi, es sev to saku. Es to daudzkārt esmu izjūts. Dievs man saka tālu, tu savādāk nevar rīkoties. Tev jārīkojas tā, kā Amen, es tev man tā saku. Bijis, jā. Un tāpēc, ka es esmu tevi izredzējis. Brāļi, jums ir tas pats. Par to zīves domājot atkal tāda viena fantastiska Dieva žēlstības aina. Liekas,
cilvēki iemet iekšā jūrā, tu slīkst, kas tev vispār var izglābt tur vairs? Un es domāju, nu, analoģiski kaut kādas situācijas, es domāju, ka varam atsaukt savā dzīvē to situāciju, liekas, nu, ir tā, ka ūdens smeļās pāri galvai. Jā. Un kas vispār var izvilkt ārā no šīs situācijas un pēkšņi dod Dievs tādu risinājumu, ko tu vispār neesi gaidījis. Pilnīgi no citas puses. Pilnīgi no tādas puses, tā, kur tu neesi vispār to nekad gaidījis. Bet, redziet, man patīk, mēs pēc tam nākošajā raidījumā, protams, ja tas kungs atļaus un būsim vēl šeit, tad mēs lasīsim to. Pirmais mēs šodien lasījām, tas kungs sūtīja lielu zivi. Tas kungs sūtīja, nevis tā zivis izdomāja, nevis tā zivī pa ceļam gadījās garts kumos. Jā. Nē, tas kungs sūtīja speciāli šo te zivi. Un ziniet, kas tur ir interesanti? Pēc tam būs, es nezinu, uzreiz, kurā pantā, tas kungs lika tai zivī izspļaut. 11. Jeb, jā, 11. Glik tulkojumā ir sacīts izvēmt. jā. Nu, jā. Redziet, te vien tā lieta, tas Jona tajā zivs vēderā tālu, ko tu lasīji, viņš nožēlo, viņš sauc uz Dievu un viņš saka, te tas upuris satriektā un salaustā sirds. Mēs šodien neupurējam dzīvnieks vairs un tas vairs nenotiek un nav vajadzīgs. Un tā būtu zaimošana, to nemaz nedrīkst darīt, bet ir upuris, kas patīk tam kungam, ir salausts un satriekts sirds. Paklausība, āmen. Šobrīd ir tā, kā Tāls teica, kad grib cilvēks atnākt uz draudzes, tā kā tādā psiholoģiskā, zini, dziedināšanā, kur tev atlaist kāds grēkus, bet atļaut tanī grēkā palikt un turpināt dzīvot. Mm-hmm. Tāda satriekt salausta sirds ir retums. Tas mums jāskatās un tas mums jāsludina. Mums jāsarās. Tam kungam pieder absolūti viss. Viņš var lietot gan zivi, gan lauvu, gan čūsku, gan ēzeli. Jā. Viņš sāks runāt absolūti viss. Un šeit tas kungs runāja, iedomājieties, es lasu gliku tulkojumu 10. Pantu otrajā nodaļā, un tas kungs runāja uz to zivi, runāja uz zivi. Un tā izvēma jaunu malu. Mm. Cik interesanti. Un saprotiet, tas ir burtiski tāds, man zivīja, tu man esi pretīgs, tur visu laiku kusties trīs dienas un mētājies, un es tev nedrīkst norīt tā, nu, pārvērst par barību, to zivs nedrīkst. Bet, un tas kungs to visu tā. Tik brīnišķīgi rakstuviet, brāļmās, šodien ir žēlstības diena. Amen, jā. Es gribu sacīt tikai vienu. Būsim ļoti, ļoti dzirdnē, kā to dzirdīgi. Jā, ar dzirdīgām ausīm. Lai nav tā, ka mums auss ir un mēs nedzirdam. Mums acis ir un mēs neredzam. Būsim ar dzirdīgām ausīm, ar redzīgām acīm. Ir tīpaši uz to, ko tas kungs saka. Ej un dari. Amen. Jo šodien vētra pēc vētras un būs arvien vairāk zemestrīces un arvien vairāk katastrofas, arvien vairāk kari, arvien vairāk šausmas, arvien vairāk šodiena, mīļie, atcerties, ir labāk nekā rītdien. Šodien ir labāk. Rītdien būs daudz sliktāka nekā šodien. Tikai tāpēc, ka visa pasaule dodas uz savu nāves punktu, uz savu rezultātu. Sātans viņas dzēna. Bet mēs esam šeit kā Jona, lai iet un sacīt, nožēlojiet grēkus. Amen. Un tad paskatieties, kaut vai pēc 40 dienām būtu tā, tas kungs nāk un ņem savus ļaudus projām. Mm-hmm. Ninīvu viss tiek paņemt projām. Ninīvu ir glābt. Jā. Ja viss vienalga, kas notiktos, Ninīva ir glābta.
tāpēc, ka mēs neesam klusējuši. Brāļi, paldies jums! Diez bagātīgi svētī! Ja tas kungs atļaus un būsim šeit, mēs, protams, tiksimies pēc nedēļas. Visu labu!